Labrīt, skatītāji! Atkal raidījums Man zaļais dārzs, un nākamo pusstundu mēs jums rādīsim skaistus dārzus, jo mēs esam puķu draugu sajietā. Kurā pilsētā mēs esam? Dobelē. Mēs esam Dobelē. Tieši Dobelē šogad ir puķu draugu sajiets, un nākamā pusstunda skaistākie dārzi no Dobeles. Skatīsimies! Nu, mauriņš nopļauts, dobes zied, viss saplānots. Laimiņiem paziedies, lai laimiņš eksponētos tāds pumpiņas uzbērtas ļoti labi. Dobelē ir arī jaunas lietas, ko ieraudzīt. Dobele tāda Latvijas mērogam ļoti cilvēciska pilsēta. Un tā sajūta ir tāda, nevar saprast, tā kā Vācija drusītiņa, tā kā kaut kas no Skandināvijas. Pasīsimies, cik daudz cilvēku ir sabraukuši šodien. 1000 ir? 400. Skatītāji, vairāk kā 1000 cilvēki jau ir Dobelē, sakāpuši autobusos un brauc, jā? Dodās ceļot. Tā mums ir jāpasteidzās, skatītāji, citāk viss būs nomīdīts, puķis izsmaržotas. Tirgus ziņas, minūte. Nu, ja jūs esat Kurzemē vai tādā siltākā vietiņā jums māja atradās, jūs varat mēģināt pat metu sekoju nopirkt šeit puķu draugu sajietā. Nu, ir arī magnolijas un sniegpārsliņu koks un hortenzijas. Bet kas visvairāk modē tagad ir? Nu, hortenzijas un melenes pērk ļoti. Pagaršotas lietotas ogas? Lietuvas ogas? Lietuvas, jā. Biržai. Krūmelene un sausardas. Ogas līdzīgas, skatītāji, bet pēc krāsas līdzīgas. Pēc garšas galīgi nav līdzīgas, un pēc formas arī nav līdzīgas. Krūmelene un sausardas. Un kas šitais ir? Un tas ir krūklis, asplenifolija. Kāds šaurlapu krūklis. Jā. Šeit ir viņš interesantāks uz tundra, tad neveido tik lielu to vainu. Jūs esat interesanto lietu tirgotājs, vai ne? Nu, cenšamies, jā. Skaidrs. Nu, tur katrs ir interesants. Skatītāji, ja jūs dārs no interesantām lietām, tad arī jūs kaut ko varat atrast šādu tirgus ietvaros. Viņa ir salda, lielā mogām, jā, garšīgi. Tur ir pa kādām vēl dalās. Ko tik tirgu nevar dzirdēt, radīts Siguldā. Mēs varētu stundām skatītāji filmēt un skatīties, bet tirgus ziņas beidzās. Laidīsim skatīties dārzus, jo tieši tāpēc mēs uz Dobeli atbraucām. Skatītāji, mēs esam atnākuši līdz 2 dārziem. Starp 2 dārziem lūk kāds skaists dārzus vienojošs elements. Riņķveida kustība. Un nevis vienkārši riņķveida kustība, bet no veciem, kultūra vēsturiskiem, ļoti Latvijas tautai neatņemamām sastāvdaļas šādiem ceļa stabiņiem veidots aplis. Ļoti feini, ka mēs tādus nenorokam kaut kur nost, nesamaļam un neiebetonējam pamatos, bet liekam goda vietā, kā šī gadījumā organizējam ar viņiem satiksmi. Viņš katrs savādāks, katrs aplausts, robains un tā tālāk. Pateisim, tur ir tā garša. Uz kuru dārzu pirmo? Nu, iesim uz to dārzu. Tur tie akmeņi ved uz turieni. Tur ir cilvēks, kuram patīk ne tikai augi, bet arī akmeņi. Ļoti daudz cilvēku zālīgi būs jau daļai nomīdīti, bet tās nedēļas laikā atkopsies. Nu, pazvani. Iepazīsimies. Es Edgars esmu. Alfreds. Alfred, jums ir lielisks dārzs. Jūs divas lietas esat apvienojuši, divas stihijas. Jums ir ļoti daudz dendroloģiski reti augi, un otrs kolekcija jums ir sava. Un jums ir ļoti daudz akmeņi, kas arī ļoti, katrs ir kā skulptūra. Bet viņi... Jā, redziet,
tie parastie laukakmeņi, jā, bet no dabas veidoti. Jā, viņi tur ir dažādas tās formas un krāsas. Nu, es savulaik arī strādāju melnrācijā. Tas akmentiņš atvests no Džūkstas ir. Tur tāds vecs parks tāds ir. Tur arī piemineklis Latvijas atbrīvošanas cīņu dalībniekiem no Pirmā pasaules kara. Un tur tādā krūmpainā šitais akmens bija, nu, vai no mājās. Tad jums ir tāda miljonāra dārs, jo jums ir tik daudz skulptūras no akmens. Nu tā ir. No kuras reti kurš atļauj. Katra skulptūra taču maksā 10 000 eiro. Bet jums viņas ir, nevar jau pateikt, ka viņas ir daba izveidojusi. Jā. Vai ne? Nu jā. Tad es jūs apsveicu, jūs esat, kā saka, izmantojis to, kas nāk pretī. Ja jums dzimtā ir kāds liels apaļš akmens, visdrīzāk tas ir dzirnakmens un nevajag no viņiem kautrēties ripinātais šķūnīšiem. Tāpat kā Alfreds var izripināt viņu zālēnu vidū, nolikt un viņš kalpos dažādās formās, gan kā soliņš, galdiņš, kā skulptūra, kā dārza elements, mazā arhitektūras forma. Sauciet kā gribiet, tas vienkārši patīkami atsēsties, pieskarties un pakavēties. Jeb arī akmeni var uzlikt kā šeit. Šeit tāds, protams, ir unikāls pats par sevi. Viņš ir skulptūra, viņš gan ir kalpojis visdrīzāk kā tāds robežu štaps, bet šī gadījumā viņš izskatās kā akmens koks, tas ir milzīgs stumbrs, apaļš un uz viņa ir uzaudzis mums kokžņaucējs. Nu, interesanta kombinācija, vai ne? Jeb dzīvžogu. Dzīvžogu var uztaisīt parasto un uztaisīt kā šeit. Ik pa brīdim caurums, jeb aiz katras tūjas ir izgriezts ritms, un mums ir tāds žogs, ažūrais. Viens no cilvēkiem pielipis pie vienas no priedēm. Ir iemesls, Svilāna kungs, ir iemesls pielikt. Ir iemesls, jā, jo tā visticamāk ir Maķedonijas jeb Rumēlijas priede, pīnspēce, nu un visticamāk kāda no zemajām šķirnītēm, jā. Tāda var no vējaslotes kaut kur vai kur tāda mēs? Visticamāk, viņi parasti šīs skuļkoku formas ir nākuši no vējaslotām, nu un te mēs varam redzēt, kad rekur ir šiekodiņi, un ja viņās ir dīkstošas sēklas, tad no viņām vēl var iznākt vēl kaut kāda bumbiņa, jo? Tas ir milzīgs. Nogatavināāt šiekuras gribās katram dendrologam, lai varētu pamēģināt kādu jaunu šķirni izveidot. Nu, katra dendrologa sapnis ir tādu savējo šķirni izveidot, loģiski. Protams, šeit ir šis akmeņu komponenti, ja, un akmeņi vienmēr man ir fascinējuši. Tad divas lietas, kas tev fascinē, ne? Jā. Retas kokaugu sugas un akmeņi. Un Svilāns neiet prom. Un kompozīcija arī, jā. Arī neliels dīķīts iedod tādu patīkamu noskaņu. Mitrina gaisu ar to vien, ka viņš tur ir apziņā mūsu. Kur tas sams ir? Iesim dārza telpā, kas saucās garšīgā dārza telpa. Kad dielītes nosmaržo, tomāti būs, kartupeļi zied. Smarža, skatītāji. Tā ir viena no svarīgākām dārza sastāvdaļām. Un te viņa ir laba. No kurienes jūs atbraucāt? No Nīcas. Jums ir skaistie dārzi. Jā, brauciet ciemos. Bet jūs neatbildējat, kas šitas bija? Jūs atbildat? Nē, mēs nezinām. Vismaz variantus. Tāda sodziņa. Oks ēdams. Nu, pagaršojiet, vienreiz jau var. Tas ir arī mans pasniedzējs. Tas ir mūsu daudzu pasniedzējs Aivars Lasis, Bulduru Dārzkopības vidusskola. Te visur jūtama dabas mīlestība ir, ja? Jo, cik daudz šādus akmeņus, kā mēslus, atstāja nometu vai jeb norok un tā tālāk, ja? Un šeit, lūk, ir saimnieks, kurš strādājis, kuram ir bijuši, lūk, šie akmeņi, un viņš saskatījis viņa vērtību un salicis savā dārsā. Un man tā laime, kad jau,
vai 30 vai vairāk gadus atpakaļ, kad es biju pirmo reizi. Tad visi augi bija maziņi droši? Nu, augi, es domāju, augi bija mazi un daudzas citas lietas. Jā. Tā kā šī ziņā jāsaka, ka tā mani pārsteidz šī dabas mīlestība un attieksme pret visu dabu. Cik gadus atpakaļ jūs sākāt dārzu veidot? Nu, kad ir 35, 40 gadu atpakaļ. Jā. Uzcēlāt māju un tad ir pie dārza ķeraties, ja? Toreiz tais laikos nekāda informācija nebija. Nebija ne žurnālos, ne laikrakstos par daļdārziem nekas teikts, vai ne? Un tad es atceros, ka tad kaut kā jau parādījās. Bet mēs to ierosmi govām Lietuvā. Mēs bieži braucām tur ekskursijās pie viņiem. Vai tajos laikos, ja? Un Tas 80. Lietuviešiem jau bija no Vācijas bantu. Jau bija atnācis. Jau tās daļdārza izpratne. Un viņi arī audzināja materiālus tādām. Varēja iegādāties, kas saka, atvest mājā iestādīt. Nu, piemēram, tāda kļava. Tā ir ošlapu kļava. Zeltainā Es iestādīju metru garu kociņu. Cik viņai gadi ir tagad? Viņai kā ir 40 vai 45 gadi. Labs dārzs, protams, nenāk ātri. Un arī šeit ir tas piemērs man aizmugurē, kad pirms 45 gadiem, ja cilvēks nebūtu iestādījis konkrētā gadījumā šo te ošlapu kļautu zeltainlapaino formu vai Serbijas egli vai diškabāržus, tad tā sajūta nebūtu tā. Šobrīd mums ir tā sienas un tā lielā forma jau iedot, iestādīt. Un, protams, ka vienmēr var papildināt ar mazākām formām, bet svarīgi ir laicīgi sākt. Un ja jūsu tēvs vai vecais tēvs ir iesācis veidot dārzu, jums vienmēr būs vieglāk izveidot pamatīgu, struktūrās spēcīgu ārtelpu. Cik jums ir, Alfred, gadi? Gadi? Jā. Man ir 89 pilli, pēc dažiem mēnešiem būs 90. Nu, vēlreiz apsveic, 90 gados. Tāds dārzs. Kas ir feini puķu draugu sajūtos, ka ir tādas grāmatiņas ar karti, kur var visu atrast, izlasīt par katru. Un tagad mēs esam ienākuši Klūgu ģimenes ainavu dārzā. Iesim skatīties. Pirmais iespējas ir ļoti labs, nav nekādas žogi, sētas. Tā zīme daļdārzs ir attiecināta arī uz šo vietu. Dīķis pilns līdz malām, tādi koki sastādīti reti, te ir vienkārši baltegli, tad mums ir diškabāži, un viņiem jau ir tāds apkārtmērs, ka cilvēki netic, ka to ir stādījuši šie saimnieki. Viņiem liekas, ka atbraucot šeit jau pirms tam ir bijis arborētums vai kas tāds. Bet cilvēki paši pirms 45 gadiem iestādījuši arī šos diškabāžus, 9 koki, kurus kaimiņi savā starpā iestādīja. Un tagad ir tāda pēna un patiešām arborētuma, ja botāniskā dārza, cienīga sajūta. Man šī dārzā, piemēram, kurš viens no skaistākajiem Latvijas dārziem, par to neviens nešaubās, patīk attieksme, ar kādu cilvēki izturās pret vietu, kur ir diškabāži un zem diškabāžiem nekas neaug. Bet arī vietās, kur nekas neaug, aug sēnes, jo sēnēm gaismu nevajag. Mēs zinām, ka sēnes pārtiek uz citu augu enerģijas. Piemēram, uz šiem te vecie zariņi noārdoties dod spēku sēnei augt. Viņai sauli vispār nevajag. Mēs varam ēnā uztaisīt sēņu dārzu un sēņu dārzu kopā ar sūnu dārzu, kā šī gadījumā, rada pilnīgi unikālu sajūtu. Fonā dzied putniņi, nedaudz kaut kur kāds saules zaķīts. Atlaižamies, apsēžamies un baudam. Ja jums ir maz laika un arī ar līdzekļiem ir tā trūcīgāk, sūnu dārzs ēnainā vietā prasīs ļoti maz līdzekļus, un kāda no sēnēm pati atradīs vietu un uzaugs tur. Pie krasta stāv krastiņš. Rihard, patrauciet, sveiki. Jā, droši, sveiki. Raidījums Man zaļais dārzs gribētu jūs kā vienu no organizatoriem. Mums ir liels gods un prieks, jo faktiski tā ir izveidojusies kā tautas kustība. Mūsu misija ir vienoties, kuru mēs apkārtni gribam redzēt, un pieturēt to neutralitāti, ko grib redzēt no visas Latvijas skaistākie dārzi, apskatīt novados.
Un šobrīd Dobeli mums ir atkal kārtējais pasākums 39. Jūs zināt, ka nākošais gads mums ir 40 gadu jubileja. Jā, tāda pusmūža krīze. Pusmūža krīze, jā. Bet īstenībā, Nebūs krīze. man liekas, ka sākās tieši ar 40 gadiem. Tā kā mēs augam līdz tam. Un tas, kā šie cilvēki gatavojās, tas ir unikāli. Jā, jo katrs kaut ko izdomā, un galvenais, ka nekas jau neatkārtojās. Katrā dārzā ir kaut kas savs. Jā. Un tā ir tā pilnība, kas mums puķkopiem, man arī kā dārzkopim, tas ir ļoti svarīgi. Un ir ko mācīties. Jā. Un mums ir ļoti labi arī speciālisti, kas ir Dārzs un Drava žurnālā, autori, un šeit viņi arī ir ieradušies, kas konsultē, palīdz, bet nevis kritizē. Jo te nav ko kritizēt. Ja jūs gribat gūt pozitīvu un vērtējošu kritiku, uzlabot savu vidi, kurā jūs dzīvojat, piesakieties konkursam. Apsveicu jūs, Ženiņa un Aivar, ar to, ka jūs esat, man liekas, pirmie, kur oficiāli uzlikta kultūra vēstures pieminekļu zīme Daļdārzs. Paldies. Katru gadu mums apmēram ir kādi vidēji tā 1500 cilvēku. Un šodien 1500 vienā dienā, tad jums 3000 cilvēku ienāk. Tieši tā. Šogad būs Šogad tā. Negribās sētu uzlikt, ka kādreiz varēs vārds ciet. Šodien viss brīvdi. konfigurācija tāda, ka mēs to sētu Mēs nemaz te nevaram uzlikt to sētu. Te ir brīva daba, te ir dīķi, ūdeņi, koki, kurā vietā vēl sēta. Tās norobežojums jau mums ir. Mums ir kā dabiska liepu dzīvžoks. Ja jūs pirms 45 gadiem iestādījāt tos diškabārus kopā ar kaimiņu, tad cik gados jūs sākāt veidot savu dārzu? Tie koki visi stādīti jau kaut kad 60. gadu beigās, 70. gados. Cik jums bija gadi, ka jūs viņus stādījāt? Jūs bijāt droši vien 25. 24. Jā, kaut kur. Tas ir labs vecums sākt veidot dārzu, ne? Jā. Es iesāku jau daudz gadus agrāk, jau tehnikumā, es esmu aizvirsmējuši tehnikumu beidzis, un tad jau tehnikuma laikā es jau kaut ko pierakāt. Jau vedu jau visādus tādus interesantus jau mājā un šādus tādus. Skatītāji, lūk, ja jums ir tagad 20 vai 24 vai 25 gadi, īstais brīdis iestādīt kādu koku, jo tad brīdī, kad jums būs mazbērni, jūs varēsiet viņu sagaidīt lielu koku pāini. Skatītājiem varētu būt interesi, kur var iemācīties tādas lietas. Vai var pateikšu iemācīties? To, kā mums tā pieredze bija. Savā laikā mēs daudz braukājām ekskursijās un bieži vien uz Lietuvu, un arī bijām spiesti braukt uz Lietuvu. Tāpēc, kad Latvijā veikali bija tukši, desas gabalu dabūt nevarēja, bet Lietuvā tomēr visi veikali bija pilni ar gaļu, desām tā tālāk. Lai cik tas izskatās jocīgi, bet tās bija tas sākums. Un braucot uz turieni, uz veikaliem Lietuvā. Mēs arī daudz ieraudzījām, ka tur ir atsevišķi tādi dārzi. Jūs kā mežnieki arī tos augus Lietuvā pastījāties kādu tur, ja? Un tur interesanti bija tādi, jau braucot garām aizraujas elpa, kā vai būt kaut kāds mauriņš, kaut kāda apstādījumi, tur viss ir tik perfekti koši, ja? Tad šādas vietas mēs sākām apmeklēt laiku. Arī šīs tūjas, redzat, un arī šī tūja, tās viss ir nākušas tais gados no Lietuvas, vai ne? Bieži vien svarīgi ir tā skaņa dārzā. Ir viena no tām maņām, kuru ieliekot nelielu tekošu ūdeni. Mēs pat, tā, kad ir pilnīgs klusums, paklausāmies, ko mēs dzirdam dārzā. Un jūs dārzā tad ir putni, kāds kaimiņš, kas kaut ko darbojās, sulcierējās, un ūdens tek. Pamatā tikai putni būtībā. Te vakaros dzied visās malās. Jo viņiem kas patīk? Viņiem patīk visi šie skujeņi, ļoti pateicīgas vietas līgzdošanai. Mums te pat redzēja pretī šī kolona, kas ir tur lauka balodas mūžīgi taisa līgzdu tajā. Katru gadu viņš taisa, un kā es mējās pa viņiem, viņš nekad neuztaisa viņu. Izjūka visu tā lieta, bet viņš nes zarus un piemēslo mums to dobes un visu kaut ko. Tad daudz citi putni, protams, jā. Mums ir tādi sargi dārzā, kas, piemēram, dziedātājs strāzdi vairākas ģimenes. Un viņi dzen prom vārnas un visādus tos vistu vanagus. Un ļoti interesanti, viņš sēž mātīte perē, viņš sēž kaut kur augstu kokā, kā lido vārna.
viņš sāk kliegt un piķē vārnai knabi. Un vārnas visas bēg prom. Un mazie putniņi tik priecājās. Viņi visas liksdiņas, kas te ir, visas pa tiem mazajiem zemajiem krūmiem, visas paliek dzīvas. Vārnas viņus neizēda. Te es skatos, ir tā dzeltana skujenā īvīta. Viena bija tur piegriezta un šī atkal brīvaugoša. Tas ir vienkārši tā pati, ja? Tā ir tā pati, jā. Vienkārši, lai nav divas vienādas, vai ne? Vienu jūs izgriezāt. Viena ir tāda, un otra, teiksim, formā. Paskatīsimies, kā viņi augs, ko viņi veidos. Viens no principiem, kas ir unikāls un strādā vienmēr, nevajag zālienu, kā saka latviski, piekakāt. Jums ir tīras. Malām un zālienam ir jābūt brīvam. Un tad jums ir nākamais jūsu princips, ir, kad jums ir ziemciešu grupas, bet nevis pa vienai. Jums ir tāda jau vismaz kvadrātmetrs vai 2 kvadrātmetri, tādi cēri, vairāk stādi. Tā cenšamies. Grupās. Lai būtu tas krāsas laukums tāds lielāks. Samtenīts, tādas puķītes. Tā audzinām paši. Pašas audzēt, jā? Viss puķis jāsara. Visgrūtāk audzinām, lai tā begonija, jā. Jā, es viņu oktobra beigās noroku visu, lieku pagrabā. Un tad februāra vidū es ņemu ārā no pagraba un stādu podiņos, kastēs un uz loga. Pēc pilnas programmas. 2 dārznieki, pilna slodze visu gadu. Vīteņa hortenzija, jā. Vienu stādiņu ar tādu domu, kad tur kaimiņam bija tāda malka tur sakraut. Es domāju, tur kaut ko priekšā vajag. Gan jau vīrs man uztaisīs kādu balstu tur. Mieram ir citi darbi, jā. Citi darbi. Vīteņa hortenzija atrada ābeli. Jā, un viņi sākumā auga tādā pudurītī un pēc tam iekāpa pati ābelē. Un balsts vairs nav aktuāls. Jā, balsts vairs faktiski nav, jā. Valstība jums tie bukši tik labi jūtās un pahi, Sandra, tik veselīgi rati, kuru redzēt. Un... Tā, Rodžers iet tur, starp citu dārzā, vismitrākā vieta ir tieši tas stūris. Kalnā, jā. Tur ir kaut kādi avoti vai kaut kas tāds. Akcentam nesen ir iestādīta kļava sarkanā un tā ir asaiga. Es domāju, ka tā ir asā, vai būtu asā, jā. Tā ir magnolija. Tā ir tā kā ābele uzaugusi. To mums uzdāvināja Varis Kazāks, ja, no Baltazara. Jā. Un mēs viņu, tas bija 11 gadu atpakaļ. Mēs viņu iestādījām. Te baigi patīk. Ļoti brīnišķīgi augi, jā, bet ir viens bet. Līdz šim viņi nav ziedējuši. Šis bija pirmās pavasaris, kad viņi sāka ziedēt. Viņi ļoti salisturīgi, ļoti labi atbilst Latvijas klimatam. Bet mīnus ir tas, ka ļoti vēlu sāk ziedēt pēc stādīšanas. Redzēs, kas pēc 3 gadu būs. Es domāju, ka nākošā gadā viņi sevi parādīs. Jā. Un tā ir viena no interesantām eglēm. Tā ir parastās eglis forma inversa. Jā, tik tālu viņa bija savā laikā pie balstāna. Kā es viņu palaidu vaļā, viņi iet redzēt atpakaļ kaut kur šādā veidā. Viņa ir koordinācija sajukusi, jā. Man tikai interesanti likās, kāpēc viņi pagriezās tieši ziemeļu virzienā. Viņa varbūt viss ir otrādāk nekā pēc manas saprašanas vajadzēja uz dienvidiem augstu, bet viņi izvēlējās ziemeļus. Laikam ir inversi pretēji. Jā, viņa viss ir. Tur ir Japānas spirē, tad tāda krāsas spēles atkal, jā. Fizokarps. Un tur ir zaļā siena, redzēt, visu tur, jā. Tā ir aristolohija, un tas jums tālāk ir. Tā ir tāpat vītiņa hortenzija. Tā ir vītiņa hortenzija, jā. Ļoti smuki nolūdz. Nu tā. Man liekas, ka jūs vinnēsiet šodien. Jā, būs balva. Es esmu bijis pagaidām tikai te drusīti, bet man salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, man liekas, jūs ļoti spēcīgi nav tādi savādi. Tanī, ko jūs darat, jūs to darat ļoti pārliecināti. Aizējām līdz dīķim, tas jums ir tāds. Par dīķi viņš bija te vienmēr vai? Nē, tas ir mūsu pašu veidos dīķis, jā. Bērniem bija kādi 6-7 gadi. Viņi mācījās peldēt, un viņiem tā gribējās peldēt. Un viņi mums vienmēr katru vakaru uz ezeru, brauksim uz ezeru. Un beigās uztaisījām savu dīķi, un tad viņi te visi iemācījās, un kaimiņu bērni iemācījās peldēt. Arī ziemā, tā, kad ledus ir, mēs notīram sniegu, vienu laukumu, jā. Un tad savu ledu, ja nav galīgi sniegots ledus, tad var redzēt, kā viņš papakš zem ledus peldā. Sarkani laukumi slīd. Reku bija.
Ekuri. Oh! Tas gan ir feini. Tās ir tās smukās zivis. Šīs nav mūsu vienkāršās karpas vai raudas vai līņi. Tie dīķis ar smukajām zivīm. Šīs ir tās atceļojušās no Japānas. Un Andrejos esmu arī pilnvarots arī pasniegt arī Lūgu ģimenei arī Puķu draugu sajiet iet uz beigām. Dobelē viss bija labi. Varēja būt mazāk rinda ēdināšanā, bet ir lietas, kas aizmirstās. Es ceru, ka visi beigās dabūja paēst. Mācamies, ir 1500 cilvēki, uz vienas pannas netaisa bēst. To jau es negribēju pieminēt, bet ja jau pieminēju. Vinnēja Lūgu ģimene, 45 gadus veidots dārzs, tā aktīvāk 30 gadus pēdējos. Tur bija par ko iedot balvu. Tiekamies atkal nākamā sestdien 10.